vispār, jo mēs tā kā nebijām piedalījušoši tādā veida sacensībās. Bet īstenībā mums nebija tik viegli. Un jā, uz tejiem mēs nācām tā kā, ka būs ļoti vienkārši. Nu, mēs likās, mums ir vairāk spēka un tā, bet beigās, ka nē, maziet, tomēr mums arī var sakapāt. Nepaņēmām vēl speciāli tā kā ceturto cilvēku. Jā, domājām, mēs šo varam prietā visu tā kā izdarīt, bet tomēr ir grūti. Puiks tomēr ir tāds cietais rieks, jā? Jūs varbūt esat atkoduši, kas ir tā džeku vājā vietas, kur ir jāspēlē? Uz nerviem. Zēni bišu arī tā kā atlaidīts dod. Nu tā, negrūstās tik daudz. Viņi mums pažēlo un tā, bet jā. No ar meitenēm mums bija ļoti cīciņi. Tur tiešām tā kā bez mazvēm acis plūdzam. Ja nemaldos. Un jā, pat veču pats savā starpā pateicām, ka nelaižam vaļā, malcam līdz galam. Un jā, lūd. Saņēmāties, tā teikt, ja? Lūk rezultāts. Pirmā vieta. Un kur no pretiniekiem tā kā visgrūtāk bija savaldīt? Tur Kramiņš baigi ārdījās, viss notika. Kurš tur no viņiem bija grūtāk nokļūt pie vietas? Motivāns noteikti. Jā, jo visus gadus geto basketā viens no līderiem un visgrūtāk nosacamais. Jā, grūti viņi ir. Jūs tur beigās izvēlēties tādu taktiku iet uz trīnīšiem. Kāpēc? Tā bija vieglāk? Jūs jau bijāt noguruši vai kas bija tas iemesls? Tā ir vieglāk vienkārši. Iemet un beidzam spēli. Trīnīt vai iemest tikai vienu. Jā. No apakšu vajag divreiz iemest.